doma ir tāda, ka mēs droši vien varētu tur, vai ne? Tur mums ir brīva vieta. Starp citu, es biju vienā tādā organizācijā, viņa saucās Rīvā, Vilnas iela 9. Un tur pieder tā organizācija finansē Opus Dei. Un interesanti, ka tu aicini visu jaunas meitenes, un jaunas ģimenes ar maziem bērniem. Jaunas smukas meitenes. Es paskatījos tur to visu to, nu, paskatījos, ko viņi, ar ko viņi tu nodarbojās. Saproti, jā? Programma. Un kāpēc? Un es jau zināju, kas ir Opus Dei, jā? Es jau tā. Un tad es paprastu paskatījos viņu darbības virziem, ko viņi tur dar, kādi viņiem tie mērķi. Tu saproties, es vēl nevaru saprast, kāpēc viņiem vajadzīgs viss tikai jauns nevainīgs meitenes. Vai ne? Tu saproti baigi, jā? Jā, atprāts. Kā tā, jā? Tiešām atprāts.